Es iesākumā gribu nolasīt vienu pantu no vēstules Filipiešiem. Tas ir 3. Nodaļā un 14. Pants. Un es viņu lasīšu no Glika tulkojuma. Es dzenos uz mērķi pēc goda maksas, uz ko Dievs debesīs aicina Kristu Jēzu. Amen. Pagājušā reizē, kad es runāju uz jums, tad tas temats bija no Mateja evaņģēlija 25. Nodaļas un līdzība par talentiem, ka mums katram ir iedot kādu talenti, ka mums katram ir uzticēta Dieva manta, kuru likt lietā, kurā darboties, kurā strādāt, un Dievs sagaida no mums uzticamību. Un šajā līdzībā bija par diviem no strādniekiem minēts, ka viņi ir uzticami. Un tad, kad viņi bija atnākuši un sapelnījuši to, piepelnījuši klāt tam, ko Dievs viņiem bija iedevis, tad Dievs viņus uzteica un sacīja, tu esi uzticamais, godīgais un uzticamais kalps. Un tu biji uzticams mazās lietās, es tevi ieceļu par lielajām, ja par daudzumu. Un šodien es par to daudzumu gribu parunāt. Daudzums šajā līdzībā nozīmē balvu, kur Dievs sagādā saviem kalpiem, saviem uzticamajiem, kur viņš ir apsolījis. Un par kur viņš arī runā savā vārdā ļoti skaidri. Un mēs varam būt droši, ka Dievs ir sarūpējis ikvienam no mums balvu. Tad, kad šī mūsu kalpošanas daļa šeit uz zemes noslēgsies, tad mums būs sarūpēta balva. Un arī šajā pantā, kur es nolasīju, Pāvils, viņš saka, es dzenos uz mērķi pēc goda maksas. Jeb 65. Gada tulkojumā ir balva rakstīta un vēl kādos citos arī pieminēt vārds balva. Un Pāvils šeit saka, es dzenos uz šo mērķi. Tātad balva, kur Dievs ir sagādājis, tas Pāvilam bija mērķis, uz kur dzīties, pēc kuras iet, pēc kuras tiekties. Un Dieva vārdā mēs īstenībā ļoti daudz varam lasīt rakstvietas, kurās ir runāts par to, tiecies uz šo balvu, lai tā ir tava motivācija. Lai mēs esam savā veidā atkarīgi no tā, ka Dievs ir sarūpējis mums balvu, un tāpēc mēs ejam, tāpēc mēs tiecamies. Un no vienas puses liekas, varbūt nedaudz egoistiski. Mēs skatāmies uz to balvu un kaut ko iekārojam un gribam. Varbūt, ka tas tā būtu šeit uz zemes. Ka kāds mums kaut ko novicinātu priekšā un teiktu, redzi, es tev iedošu šo, ja tu izdarīsi to un to. Vai ne? Tad varbūt, ka tas tā būtu. Bet šajā gadījumā tas viss ir ļoti tīrs un šķīsts, jo Dievs ir sagatavojis kaut ko ļoti īpašu. Un viņš pats saka, tiecies pēc tā. Un dažkārt mums ir tā, ka mēs savā ticības dzīvē staigājot, mēs, vismaz es tā kādreiz pieķeru sevi pie tādas attieksmes, ka es domāju tikai par to, kas tagad, kas šodien vai kas šajā dzīvē. Un kaut kur tas, kas būs tālāk, tas, ko Dievs ir sagatavojis, kaut kur tas tā kā paliek tādā ēnā, tam netiek pievērsta uzmanība. Bet mēs jau arī pagājušā svētdienā dzirdējām šo Bībeles pantu. Un
vēl pie tā piebilstot, es jau, protams, arī par to, kas man šodien jādara, par to, kas varbūt man ir rīt jādara, un varbūt kādā, nu, vai visu dzīves garumā, par kuru garumu es tā īsti nezinu, vai ne, bet es zinu, ka Dievs man ir kādas lietas uzticējis. Bet ja es nu, paļaujos, ka viņš man palīdzēs tikai šodien, rīt, vai ka viņš man dos kaut ko šodien vai rīt, tad Dievvārds saka, ka ja mēs tikai šinī dzīvē vien ceram uz Kristu, tad esam visnožēlojamākie cilvēki. Un tas arī apstiprina to, ka mums ir uz daudz ko lielāku jācer. Uz daudz ko lielāku jāatdzenās, uz daudz ko lielāku jātiecās. Un kā Bībele to raksturo? Es gribu nolasīt vairākas tādas rakstvietas, kas par to runā. Romiešiem 8. nodaļa 23. pāns ar ilgu pilnām nopūtām gaidām, kad saņemsim savu bērnu tiesu, savas miesas pilnīgu atpestīšanu. Nevienmēr mūsu dzīvē, mūsu ticība, mūsu kalpošana, mūsu tāda uzticēšanās kungam ir viegla. Un mēs zinām arī, ka piemēram, Lats Bībelē tika pieminēts un viņa dzīve, tad, kad viņš dzīvoja, nu, viņa bija diezgan grūta. Ir rakstīts par viņu, ka taisnajam bija ciešanas, taisnajam bija grūti. Un šeit ir kaut kas no tā iekšā ar ilgu pilnām nopūtām. Iespējams, tas, kas apkārt notiek, rada manī smagumu, rada manī tādas sāpes par to, ka cilvēki iet pazušanā, viņi to vispār nu, vai nenojauš vai neapzinās, viņiem pat tas varbūt neinteresē. Ar ilgu pilnām nopūtām mēs gaidam, kad mēs arī no tā visa negatīvā tiksim atsvabināti. Titam 2.13. Gaidīdam svētlaimību, uz kuru ceram, un lielā Dieva un mūsu pestītāja Kristus Jēzus godības atspīdēšana. Kolosiešiem 3.1. Ja nu jūs ar Kristu esat, no 1. līdz 4. pantam, ja nu jūs ar Kristu esat augšām cēlušies, tad tiecieties pēc tā, kas augšā, kur ir Kristus, kas paaugstināts pie Dieva labās rokas. Savas domas vērsiet uz augšu, ne uz zemes lietām. Jo jūs esat miruši, un jūsu dzīve līdz ar Kristu apslēpa Dievā. Kad nu atspīdēs Kristus jūsu dzīvību, tad arī jūs atspīdēsiet līdz ar viņu. Tātad jau šodien domājot par to brīdi, kad mēs tur stāvēsim Kristus priekšā, Dievu priekšā, ka mēs jau šodien mēs šodien tiecamies uz to, kas tad tur augšā ir. Mēs gribam zināt, un ne tik vien zināt, bet mēs gribam to redzēt. Mēs gribam to satvert, mēs gribam, lai tas mani iedvesmo, lai tas mani stiprina, iet ticības dzīvē, savā kalpošanā, savā uzticētajā aicinājumā. Apzinoties, ka arī to, ko Dievs ir darījis, jo šeit tik pieminēts jūs, jo jūs esat miruši un jūs dzīvi līdz ar Kristu apslēpa Dievā. Kādā veidā mēs esam miruši vecajai dzīvei? Mēs esam miruši vecajai dzīvei. Un mēs gaidam, kad atspīdēs Kristus. Un kad līdz ar viņu arī mēs, kad līdz ar viņu arī mēs. Tas būs kaut kas īpašs. Ebreju vēstulē 11.13. Šie visi ir miruši ticībā, apsolītās lietas nesaņēmuši, bet no tālens tās redzēdam un sveigdam un apliecinājuši, ka viņi ir svešinieki un piemājotāji virs zemes, jo tie, kas tādas lietas runā, rāda, ka viņi meklē tēviju. Un ja viņi būtu domājuši par to zemi, no kuras bija izgājuši, tad viņiem būtu bijis laiks atgriezties. Bet nu tie tiecas pēc labākus, tas ir debesu tēvijas. Tāpēc arī Dievs netur par kaunu, ka tie viņi sauc par savu Dievu, jo viņš tiem sagatavojas pilsētu.
Mateja 5:11 Svētīgi jūs esat, ja jūs lamā un vajā un ar meliem par jums runā visu ļaunu manas dēļ. Esiet priecīgi un līksmi, jo jūsu alga ir liela debesīs. Jo tā tie vajāši pravieši, kas priekš jums bija. Mēs redzam, visas šīs rakstvietas un daudz, daudz citas vēl runā par to, ka mēs savu fokusu netika, savu tādu skatu vēršam netika daudz uz to, kas šeit apkārt notiek. Lai gan mēs neesam par to vienaldzīgi. Bet viņas šis vārds runā un saka, skaties uz turienu, uz kurien tu eji. Skaties tur, kur Dievs tevi ir sagatavojis balvu, cer uz to, gaid uz to, tiecies pēc tā, meklē, ilgojies. Mēs redzam, ka Bībele lieto šos vārdus – cīnies, tiecies, dzenies, gaidi, ilgojies, esi izsalcis un izslāps. Tas viss ir tas, kas šīs zemes laikā. Kamēr mēs šeit esam, lai tās ir tās lietas, kas mūs raksturo. Kā cīnītājs, kā tāds, kas tiecās, kas dzenās. Un 1. Timotejam 6.12 jau ir rakstīts, cīnies labo ticības cīņu, satver mūžīgo dzīvību, uz ko tu esi aicināts pats apliecinādams labo liecību daudzu liecinieku priekšā. Tā jau ir tā mūsu cīņa, ka mēs cīnamies apliecināt. Mēs dažkārt tā ir cīņa mums pašiem ar sevi, to darīt, tam atsaukties. Dažkārt ir cīņa arī ar velns, vienkārši to visu mēģina kaut kā apslāpēt un mums ir grūtības tajā. Lūks 13.24. Cīnieties ieiet pa šaurajiem vārtiem, jo es jums saku, daudz vēlēsies ieiet, bet nevarēs. Tātad cīņa. Cīņa, lai ko mēs saņemtu, lai ko pretī mēs saņemtu, lai saņemtu pretī balvu, mūžīgo dzīvību. Balvu, kādas Dievs ir sagatavojis saviem ļaudīm. Un nav jau tikai arī tas, ka Dievs sagaida no mums strādā, un tad tu saņemsi, jā, mums ir jāstrādā, mēs nevaram vienkārši laiskoties, bet Dievam ir svarīgi vēl kaut kas. Šajā ceļā uz balvas saņemšanu, kur mēs tiecamies, Dievs saka, neaptraipies. Nesasmērē savus baltās drēbes, kuras tev jau tagad ir. Mēs lasam Dieva vārdā, esiet svēti, kā es esmu svēts. Topiet svēti. Gādājiet ar bailēm un drebēšanu, ka topiet svēti. Tātad tas nav tikai stāsts par darbiem vien, bet tas ir par svētdzīvi. Un Dievs neatstāja to visu neievērot. Viņš nav tāds, kurš nu, kaut ko ir apsolījis un tad kādas lietas varbūt palaiž garam, jo galā nu, uz šodien mēs esam miljoniem kristiešu un nu, var taču kaut kas izkrist, kaut kur pazust, vai ne? Nu, tā cilvēcīgi uz to raugoties, bet mēs zinām, ka Dievs ir pilnīgs. Viņam nekas nepaskrien garam. Viņš neko neatstāja neievērot. Un viņš apbalvos katru no mums. Katru, kas būsim bijuši šīs zemes dzīves laikā uzticam un staigājuši, un kalpojuši un darījuši tās lietas un tiekušies pēc svētuma. Dievvārds saka, viņš atmaksā. Kolosiešiem 3:23 visu, ko darāt, dariet no sirds kā savam kungam un ne cilvēkiem. Jo jūs zināt, ka tas kungs par atmaksu jums dos debes mantojumu. Kādas ir tās balvas? Kāds ir tas apbalvojums? Jeb kādi? Un,
Un tur ir kāda nu, vesela strīpa ar viņiem, kurus mēs varam nosaukt, balstoties Dieva vārdā. Iesākot jau ar to, ka mēs tiekam apbalvot un mums ir ne tikai nu, tā kā jāgaida vēl uz to apbalvojumu, bet ka mēs jau šodien esam apbalvoti. Un Dieva vārds saka romiešiem 8:23, arī mēs paši, kas jau esam apveltīti ar pirmo debes balvu garu. Mēs jau esam apveltīti, mēs jau esam apbalvoti. Gars mums ir dots, Dieva gars, ikvienam, kurš ir piedzimis no augšienas. Ir dots Dieva gars, lai mēs varētu staigāt, iet šajā ticības dzīvē un tajā uzvarēt. Izcīnīt tās cīņas, izdarīt tos aicinājumus, tās kalpošanas, kas mums ir, jo bez Dieva gara jau mēs to nevaram. Tātad Dieva gars kā balvu mums jau ir dots. Kad mēs skatāmies uz to, kas mūs sagaida, tad es gribu arī pieminēt to kā balvu, ka Dieva vārds runā par savu draudzi, kuru viņš grib pasargāt no pārbaudīšanas stundas. Un tas nav nekas tāds nu, jauns Dieva vārdā. No vienas puses mums tas ir kaut kas, par ko mēs domājam, kā tas vispār varētu notikt. Un arī kāds films ir redzēts par to, kā draudz tiek paņemt no zemes projām. Un cilvēki ir mēģinājuši iztēloties. Iespējams, ka tas tā ir tik vienkārši ir. Tur nav ko diži fantazēt, vai ne? Bet Bībelē tas nav nekas jauns. Bībele jau iepriekš runā par tādu vīru kā Enohu. Un tās ir Bībeles pirmās lapaspuses. Viņš par Enohu saka, ka Enohs tika aizrauts. Tā, ka viņš neredzēja nāvu, viņš neatrada. Un viņu neatrada tāpēc, ka Dievs viņu bija aizrāvs. Jo pirms aizraušanas par viņu ir nodot liecība, ka viņš Dievam paticis. Un liekas, tāda, nu, viens teikums, bet tad ir Jūdas vēstule, kurā arī par Enohu viņš saka. Un ko tad Enohs darīja? Kas tad bija tas, kas Dievam patika pie viņa? Jūdas vēstule 14. pants. Bet šiem arī Enohs 7. pēc Ādama ir sludinājis sacīdams. Redzi, tas kungs nāk ar daudz tūkstošiem savu svēto. Tiesāt visus un sodīt visus bezdievis viņu bezdievīgo darbu dēļ, ko tie darījuši, un visu nekaunīgo vārdu dēļ, ko bezdievīgi grēcinieki ir runājuši par viņu. Šeit ir liecība nodot par to, ko tad Enohs darīja tajā laikā, kad viņš dzīvoja. Un ja mēs atceramies no lasītā, kas tad tajā laikā notika, vēl trīs paudzes uz priekšu piedzim Noā. Un mēs zinām, kas notika Noā laikā. Ko Dievs pateica Noā? Viss tas, kas notika pasaulē, pasaulē cilvēks, bija tik ļoti samaitāts. Viņš bija tik ļoti ļauns, ka Dievs sacīja to visu, viņš nolēma to visu iznīcināt. Bet Enoks bija tas, kurš gāja un sludināja, kurš gāja un apliecināja šiem ļaunajiem cilvēkiem šos vārdus, viņš sacīja, ka Dievs nāks ar saviem svētajiem un ar daudz tūkstošiem savu svēto tiesāt visus un sodīt visus bezdievus. Un tad vienā dienā Dievs vienkārši paņem Enohu prom no šejienes. Vai mums nav tas pats uzdevums? Vai mums nav tas pats, ka mēs arī sludinam evaņģēliju, un mēs varam sludināt arī, un mums ir jāsludina Dieva tiesa? Ka tāda būs, ka tāda sagaida šo cilvēci, šo pasauli. Līdz vienai dienai, kad Dievs nāks ar šo tiesu. Bet Dievvārds saka un atklāja, ka draudzē ir šī, nu, arī es viņu gribu saukt par balvu, ka draudzē ir šī balva, ka viņa pirms šīs tiesas, pirms šīs soda pasaulē viņa tiek paņemta prom. Un tā ir žēlstība mums, tā ir brīnišķīga balva, bet ar to jau nebeidzās. Turpinās apbalvojumi.
Un kad mēs lasām atklāsmes grāmatā no 2. un 3. nodaļā par draudzēm, ko Dievs, ko Jēzus runā uz katru šo draudzi, viņš raksturo katru no šīs draudzes. Viņš viņai uzskaita labas lietas, viņš pasaka, kur šī draudze krīt cauri, ja tā varētu teikt. Un viņš pasaka, kas tev ir jādara, kas tev ir jālabo. Starp šīm draudzēm bija arī dažas pāris draudzes, kurām nebija, no kurām bija tikai uzslava. Un Dievs viņus iedrošināja, un Dievs sacīja, turies, cīnies, un es tevi apbalvošu. Es tevi apbalvošu. Ja tu paliksi šajā uzvarā, šajā grūtajā uzvarā, kas tev ir, es tevi apbalvošu. Efesa apbalvojums bija tāds, ka es došu ēst no dzīvības koka. Tam, kas uzvar, es došu ēst no dzīvības koka, kas ir Dieva paradīzē. Man, kad es šo lasu, man nāca uzreiz tā atmiņa no pirmajām Bībeles lapaspusēm, kur cilvēks sagrēkoja un kur Dievs sacīja, tu vairs nevar šeit šajā vietā palikt. Un Dievs viņu izraidīja no Ēdens dārza laukā. Izraidīja cilvēks no Ēdens dārza. Un vienu no iemesliem viņš teica, tāpēc, lai viņš nebaudītu no dzīvības koku un nedzīvotu tāds, ka grēcīgs mūžīgi. Tas bija iemesls, kāpēc Dievs izraidīja no Ēdens dārza. Un redziet, ko Dievs saka šeit Efesa draudzei. Ja tu būsi, paliksi uzvarā. Viņš atjauno to, ka uzvarētājs var baudīt no dzīvības koka. To Dievs ir sarūpējis kā balvu, ka mēs varēsim baudīt no dzīvības koka. Smirnas draudzei. Viņš saka, ka kas uzvar, to neievainos otrā nāve. Un liekas, ja mazliet jāpaskaidro, kas ir otrā nāve, tad tādiem vienkāršiem vārdiem sakot, atklāsums grāmatas, pats noslēgums pēdējās nodaļas to atklāja. Viņš saka, kad otrā nāve ir paredzēta Sātanam, viņa kalpiem, tiem, kas sekoja Sātanam, tiem, kas tika pievilti. Un otrā nāve ir, kad viņi visi tik iemest uguns jūrā. Un tāpēc arī Jēzus saka smirnas draudzei, kurai patiesībā gāja ļoti grūti. Tas laiks, kurā smirnas draudz bija un kurā viņi darbojās, Dievs saka, es zinu, ka tev metīs cietumā, es zinu, ka daudz no jums mirs savas ticības dēļ. Bet viņš iedrošina, viņš saka, zini, balva ir tāda, ka tā otrā nāve, tā vispār tev neskars. Tā tev nav aktuāla. Paliec uzticams, es tas, kurš uzvar, un tevi tas neskars. Tu to nepiedzīvos. Tāpēc, ka tu būsi Dieva paradīzē, kur tu varēsi baudīt arī to dzīvības koku. To pašu, ko Efesa draudzē jau. Pergams draudzēju, kas uzvar, es došu no apslēptās mannas, es viņam došu baltu akmeni, un uz akmens būs jauns vārds rakstīts, ko neviens nezin, kā vien tas, kas to dabū. Svarīgākais šajā ir tas, ka tas vārds, kas ir rakstīts, un kas ir rakstīts uz šī akmeni, kas patiesībā nozīmē to, ka tas, kurš uzvar, tas ir Dieva atzīts. Tas ir Dieva atzīts. Viņš ir tas, kuru Dievs atzīst, kur Dievs novērtē kā uzvarētāju, kā tādu, kurš cīnījās, kurš gāja cauri, kurš nepadevās, kurš pastāvēja. Un Dievs viņu atzīst.
Ja mēs būsim uzticami līdz galam, Dievs mūs atzīs, tā ir mūsu balva. Mūžībā, kad mēs nostāsimies viņa priekšā, viņš atzīs, ka es esmu uzvarētājs. Tie ir draudzēji, kas uzvar, kas dar manus darbus līdz galam, es došu varu pār tautām. Un viņš tās ganīs ar dzēles zizli, kā māli traukus sadauz. Kā es arī pats to no savu tēvu esmu dabūjis, un es došu viņam rīt zvaigzni. Varu pār tautām. Tā ir tāda ļoti darbīga balva īstenībā. Ja mēs tā paskatāmies, ja tās pārējās, kuras tika pieminētas, liekas, tās tādas, es aiziešu, es tur saņemšu, es priecāšos par to, bet šeit ir kaut kāds uzdevums šajā balvā. Un ne tik vien tā vienkārši uzdevums, bet tas ir apsolījums. Es došu tev varu par tautām. Tātad mums būs iespēja valdīt. Līdz ar Kristu, to arī Dievvārds apliecina. Sārdu draudze, kurai rakstīts, kas uzvar, tas būs ģērbts baltās drēbēs, un es viņu vārdu neizdzēsīšu no dzīvības grāmatas. Viņu vārdus apliecināšu man tēvu un viņa eņģeļu priekšā, kam ausis, lai dzird, ko gars saka draudzēm. Sārda draudze bija viena no tām, kurai bija diezgan slikts raksturojums. Dievs par viņiem teica, tev ir vārds, ka tu dzīvo, bet patiesībā tu esi miris. Patiesībā tu esi miris. Un vēl viņš saka, es neatradu tavus darbus pilnīgus man Dievu priekšā. Un viņš viņu aicina, atceries tāpēc, ko tu esi dabūjis un dzirdējis, turi to un atgriezies. Ja tu nebūsi nomodā, es nākšu kā zaglis un tu nezinās, kurā stundā es nākšu par tevi. Un tomēr viņš saka, lai arī par draudzi rakstojums tu nezini, ka tu esi miris, viņš saka, tomēr tur ir kādi, kas staigā baltās drēbēs, kas nav aptraipījušies. Un viņš saka, atgriezies, uzvari, un apsolījums un balva bija tāda, ka tu būsi ģērbts baltās drēbēs, un vārds netiks izdzēsts no dzīvības grāmatas. Filadelfijas draudze, to, kas uzvar, es darīšu par balstu savu Dievu namā, un viņš no tā nekad neaizies. Un es rakstīšu uz viņu savu Dievu vārdu, arī savas Dievu pilsētas jaunās Jeruzālimas vārdu, kas nokāp no debesīm no mana Dieva un manu jauno vārdu. Darīt par balstu Dievu namā, tas ir kaut kas tāds pamatīgs. Kaut kas, kas liekas, tas ir nesatricināms, tas ir kaut kas neizārdams, tas ir kaut kas pastāvīgs. Tas liecina par šiem cilvēkiem, kuri saņems šo balvu, ka viņi tādi jau ir bijuši savā dzīvē, ka viņi tādi ir bijuši uzticami, ka viņi ir bijuši tie, kas ir bijuši kā balsti. Tādi, uz kuriem varēja paļauties. Un Dievs saka, es darīšu tev par balstu savā Dievu namā. Un es nedomāju, ka tas būs, kāds no mums tiks pārvērsts šādā kolonnā. Varbūt daudz skaistākā, varbūt viņi būs kā Salamana templī, tās kolonnas izgraznotas tur ar... Pirmkārt, tas bija no vara uztaisīts, un tad tur bija granāta aboliem, tur viss tie kalumi, un kas tik viss tur nebija. Es nedomāju, ka Dievs pārvērtīs mūs par kaut ko nekustīgu, bet tas būs kaut kas īpašs. Un Filadelfijas, patiesībā, kad par visām draudzēm mēs lasām, Dievs izmanto viņu tā laika kaut kādas tādas lietas,
pēc kurām šiem brāļiem un māsām, šīm draudzēm ir iespēja atpazīt, ko tad Dievs darīs. Un Filadelfijas draudzē arī par tiem balstiem runājot, tur tajā laikā bija kāds nams ar tādām milzīgiem tādiem stabiem, uz kuriem bija rakstīti arī vārdi. Un es tagad neatceros, vai tie vārdi bija, katrā ziņā tie cilvēku vārdi, tas bija pagodinājums, kas bija ierakstīts tur. Un mēs saprotam, ka Dievs ļoti pagodinās, ka viena no balvām ir tā, ka Dievs tevi un mani, ja paliksim kā uzvarētāji, kā uzticamie, ļoti pagodinās. Un visbeidzot, pēdējā draudze, Laodikijas draudze, kurai viņš saka, tam, kas uzvar, es došu sēdēt pie manis uz mani goda krēslu, tā kā es esmu uzvarējis un sēdu pie manu tēvu uz viņa goda krēslu. Arī Laodikijas draudze bija viena no tām, kurai bija ļoti slikts raksturojums. Ja kādai no draudzē viņš teica, es zinu, ka tev ir grūti un ka tu esi nabadzīga, tad šeit Laodikijas draudzē viņš saka, tu esi bagāta, tev šķiet, ka tu esi bagāta, bet patiesībā tu esi nabaga. Tu esi akla un kaila un tu neredzi, tu esi apkaunota. Un no tā teikuma, kas tālāk ir, kur Jēzus saka, redz, es stāvu duru priekšā un klaudzu, un ja kas dzird manu balsu un duru sadara, es iešu pie viņu un turēšu ar viņu mielastu, un viņš ar mani, liecina par to, ka Jēzus vairs draudzē nav atrodams, viņam tur nav vietas, viņš stāv ārpus durvīm. Un arī tad Jēzus viņu uzlūko un saka, atgriezies. Atgriezies, es gribu tevi atbalvot. Es gribu, lai tu esi tas, kurš uzvar. Un kurš sēd pie manis uz manu godu krēslu. Atklāsums grāmatas 4. Nodaļā, 4. Pants, ap goda krēslu, 24 krēsli. Krēslos sēdēja 24 vecai, apģērbti baltās drēbēs, viņiem galvā zelta vainagi. Oriģināla valodas zinātāji saka, ka šie krēsli ir troņi, ka tajās oriģināla valodās tur stāv vārds, kas apzīmē troni. 24 vecai, kas reprezentē draudzi. Mēs redzam, ka tas, ko Dievs ir paredzējis savai uzticamai draudzei, ka viņa būs tā, kas valdīs līdz ar Kristu. Un ka tā ir balva. Tā ir balva, kur Dievs ir sagatavojis katram savam uzticamajam. Ir vēl kādas balvas, kuras ir minētas Dieva vārdā un kādi jau mēs varam noprast no tikko nolasītās rakstvietas arī par to, ka 24 vecajiem galvā bija zelta kroņi, jeb zelta vainagi. Un Bībelē pieminēti ir vainagi kā balvas. Un arī Pāvils, kad viņš raksta Timotejam 2. Vēstulē, 4. Nodaļā no 7. Pantu, viņš saka, labo cīņu esmu izcīnījis, skrējienu esmu pabeidzis, ticību esmu turējis, atliek man tikai saņemt taisnības vainagu, ko mans kungs taisnais tiesnesis dos man viņā dienā, un ne tik vien man, bet arī visiem, kas ir iemīlējuši viņu parādīšanos. Pāvils saka, ka viņš saņems vainagu, ka tas būs viņa apbalvojums. Un šie apbalvojumi neizslēdz cits citu. Šie apbalvojumi neizslēdz cits citu. Un kad mēs lasam, jaunajā derībā ir minēti vairāk, ir dzīvības vainags. Un tur mēs varam, tās rakstvietas laikam nebūs, bet tur jūs varat paskatīties atklāsums grāmatā 2.10 un Jēkaba vēstulē 1. nodaļas 12. pantu.
Un šis dzīvības vainags tiek dots tiem, kas pastāvējuši ciešanās un Kristus dēļ palikuši uzticīgi līdz nāvei. Taisnības vainags arī var pierakstīt 2. Timotejam 4:8, ko mēs jau tikko lasījām, kas ir iemīlējuši viņa atnākšanu, viņa parādīšanos. Nevīstoši godības vainags. 1. Pētera 5:4 tiem, kas bija par priekšžīmi citiem, jeb tiem, kas bija par priekšžīmi saviem ganāmajiem pulkiem, un mēs te varam noprast, ka iet runa par ganiem, ka iet runa par tiem, kas stāv draudzes priekšā un vada. Neiznīcīgs vainags tiem, kas kristīgās dzīves skrējienā sasniedz galu mērķi, jeb tie, kas uzvar. Tie, kas uzvar, tie, kas būs pastāvējuši visās pārbaudījumos, grūtajās stundās, grūtajās dienās, grūtajos laikos, kas būs pastāvējuši kaut kādās nicinājuma brīžos, kas būs uzvarējuši, saņems neiznīcīgu vainagu. Un visbeidzot prieku un slavas vainags. Prieku un slavas vainags 1. Tesaloniķiešiem 2:19 tiem, kas iegūši dvēseles. Jeb tiem, kas liecinājuši. Tiem, kas liecinājuši un kur liecības pamata cilvēki ir atgriezušies. Prieku un slavas vainags. Dieva vārds mums ir apsolījis, ka būs balvas. Dažādas balvas. Un tas ir kaut kas, uz ko tiekties. Un tikai atgādinājumam 2. Timotejam 2:5. Un jebš kāds cīnās, viņš dabū vainagu tikai tad, kad viņš ir cīnījies pareizi. Mums ir instrukcijas pieejams. Mums ir vārds, kur mēs varam lasīt, kurā mēs varam uzzināt, kā tad ir pareizi cīnīties. Kā tad ir pastāvēt? Kā tad ir uzvarēt? Kas ir jāņem vērā? Un kas būs cīnījies pareizi, tas dabūs balvu, tas dabūs vainagu. Dievs ir labs. Viņš ir sagādājis mums daudz laba. Šodien, tagad un un nākotnē. Un tāpēc, lai iedrošina mums Pāvils sacītais vārds filipiešiem, es dzenos uz mērķi pēc goda maksas, uz ko Dievs debesīs aicina Kristu Jēzu. Lai šīs balvas, lai mēs paturam tās savā acu priekšā, kā līdzīgi kā Dāvids 16. Psalmā, viņš saka, es turu to kungu savā acu priekšā. Lai mēs paturam arī šīs balvas savā tādā redzē, ka mēs skatāmies uz viņām, ka tas ir mūsu motivators dzīties pēc viņām un darīt to pareizi, darīt to kā uzvarētājiem, darīt to kā uzticamajiem, kas ņem vērā patiesības vārdu un dzīvo pēc tā un sasniedz galu mērķi. Paldies Dievam par to. Slavu viņam par to, ka viņš par to ir parūpējies. Lai Dievs svētī, ka mums izdodas. Amen. Tēvs, es pateicos Tev, ka Tu esi gādājis par mums. Ka Tu to dari dienas ar visu to, kas saistās ar mūsu dzīvi. Ka Tu rūpējies, lai mēs to varētu dzīvot tādu pilnvērtīgu, saskaņā ar Tavu vārdu, ka Tu esi devis mums savu garu kā debes balvu. Mēs pateicamies Tev par to. Kungs, ka nav tā, ka Tu esi pateicis, kas jādara, un tad tiekam galā paši, bet ka Tu esi gādājis, lai mēs to varētu. Jo mēs jau arī apzināmies, ka cilvēcīgi nav iespējams.
mūsu miesas ir vājas. Tāpēc paldies par Tavu garu. Paldies, Kungs, kas dara mūsu stiprus, ka mēs varam iet un būt uzticam tajā darbā, kurā Tu mūs esi aicinājis. Un paldies par balvām. Paldies par to, ko Tu esi sarūpējis un sagādājis. Mūsu nākotnei, mūsu mūžībai. Esot kopā ar Tevi. Kungs, ka tas nebūs vienkārši tāds laiks, kurā mēs nezināsim, ko darīt. Nē, Tēvs, tas ir bagāts, pilns ar dažādiem īpašiem uzdevumiem, kas arī mums, kā tiem, kur uzvarēs, būs uzticēti. Kungs, palīdz, lai mēs tiecamies, lai mēs nenovēršamies no šī mērķa. Kungs, lai mēs paliekam uzvarētāji. Un paldies, ka Tu par to gādā. Āmen. Slavu Dievam. Viņš ir atalgotājs, ne? Viņš ir tas, kas atalgo. Un tas atalgojums būs labs, un viņš ir labs. Un tā kā, jā, paldies Dievam, ka mēs varam to baudīt, un ka mēs varēsim vēl to baudīt, kas vēl sagaidāms. Tā kā, paldies Jānim par vārdu un par to, ko Dievs varēja darīt caur viņu. Un šajā brīdī, jā, liecība laiks. Tā kā, droši varat nākt teikt liecības. Es atceros, ka pagājušajā svētdienā bija tāda vārda, ka nākošajā svētdienā. Tā kā šī nākošā svētdiena ir pienākusi. Gan jau tie cilvēki atcerēsies, kur tie būs. Labdien, draugi, lai Dievs svētī. Es dzirdēju, ka kuliga ir pondzionāts. Nu, kaut kur es nezināju, kā un ko. Es pierādus parasti no rītkā paliek gaiši. Mājas sēdos pie logā un saku, lasīt bībelē. Vienu rītu arī sēdus lasu bībelē, zvan telefons. Paņemu telefonu, zvan Vita, nu, tīzbās masa. Saku, tā Nikolai, tā un tā, pondzināti ir viens kreivīgais, nu, runātais. Ja tu neesi, pretim mēs varam aizbraukt, nu, pa viņu aizlūt. Es saku, ar lielu prieku. Un atkal, sēžu un lasu tālāk, viņi atkal zvan. Nu, šodien nekas neiznāks, viņi tur dzimšana diena un tā, un rūpēs, nu, saku, nu ko, nevar, tā nevar. Nu, un palik klusums. Bet, kā es pēc tam sapratu, Dievam jau tas bija ieplānots. Nākošu dienu es gāju uz veikalu Rīmī. Un stāp Maksimai un Rīmī. Tieši viņa nāk no Rīmī. Nu, sadikamies visi. Viņa saka, nu, labi, ka mēs sadikamies, braucam. Saku, laižam, apbraucam visi, jā. Uz pondzenātu. Tad es vismaz uznēju, kur viņš ir tas pondzenāt. Iegājam iekšā istabā, jā, tāds vīries seš uz gultu. Un skatus mums ar attaisi to mutē. Nu, es saku, ar viņu runāt, tā un tā. Un saku, var pa tevi aizlūgt? Viņš saka, jā. Es saku, tieši par ko tu gribi, lai es aizlūgt? Viņš saka, pavēstlība. Nu, es uzliku roku, saku lūgt, lai viņš saprastu, protams, krievu valoda, viss. Neatceros, tik es ilgi lūdzu. Es tikai varu pateikt vienu. Pēc tā, ka es beidzu lūgt, viņam bija uz lūpām tāds smaids, viņš bija tik priecīgs. Viņš gadrīgs sāka lekat uz tā gultā no priekiem. Un tā es sapratu, ka viņam patieši tas bija vajadzīgs. Šitā lūkšana viss. Un pēc tam Dievs uzrunāja, nu, ka būs iespēja viss, nu, ka būs jāiet un jālūst pa cilvēkiem. A lieta tādā, ka šajā brīdī pondzenātā bija gripa dēļ karantīnas.
Es nezināju neko. Ienācām visi. Un tie strādnieki, kas gāja preti, tie tādi smainīgi neteica nevienu vārdu, neko. Mēs mierīgi ienācām īstabā un es varu aizlūt. Tas ir brīnišķīgi. Tāpēc mums jāiet un jālūt pa cilvēkiem, viņiem tas ir vajadzīgs. Un vēl viena lieta, ceturtdiena mājas grupiņa. Es pierāstu no rīta, kad paliek gaiši, apsežos pie logā un lasu Bībeli. Saku, lasīt Bībeli. Un tajā rītā tieši ceturtdiena apsežos, paņemu roku Bībeli. Man visi būtu sāk peldēt. Nevaru lasīt un visu. Pagāja laiks, papaviešu vēl, nekas nezināk. Nu, un mājas grupiņa vakarā es pateicu, lai aizlūst, par acim. Jā, man uzlika roku uz acim, viss aizlūdza, viss bija brīnišķīgi, viss. Un piekdien no rīta, kā jau pierast, ņemam kreslu pie logā, ņemam Bībelē, un lasu bez problēmu. Saku, lasu mierīgi. Dievs dzirdēja tā kā. Jā, lai viņam vārds slavēts, mužīgi. Ir pienākusi tā otrā svētdiena, kā es esmu apsolījusi. Un tagad, jā, es jums liecināšu. Jo tā liecība ir man vispār, es sapratu, ka tas nebija tā, kā es stāstīju mājas grupiņā īsti. Un tagad es stāstīšu tā, kā es to esmu pēc laika pārdomājusi un sapratusi. Bija tā, kad vairākas nedēļas atpakaļ man uznāca ļoti spēcīga sāpes, sākot no pakrūts, un tad sāk sāpēt viss kreisā puse. Un es jau visu laiku saku, ja es ticu, ka Dievs dziedina, un es uz viņu paļaujos, bet tas bija kaut kad vienos naktī, un es, tagad, jā, man bija uz Dievu jāpaļaujās, bet es sapratu, ka jau man ir tik liels tās sāpes, ka es domāju, ka varbūt, ka es zaudēšu samaņu, un es, tad es arī, es domāju, tajā laikā es arī nevaru nevienam nekādu ziņu dot, un tad es izdomāju, ka es piezvanīšu ātrajiem, jo es nesapratu, kas tās sāpē. Un tā es arī izdarīju, un tā es sapratu, kur tad ir tā mana paļāvība uz Dievu. Un viņa atbrauca, viņa nokonstatēja, ka tā nav sirds, un tā arī viņa aizbrauca. Un es tā arī nesapratu, no kā tās sāpes bija, bet es sapratu, ka tas ir... vienkārši pārbaudījums, kur tad ir tā mana ticība un uzticēšanās Dievam. Un tad pienāca, protams, nākošā reize, kad atkal sākās tieši līdzīgi. Un tagad es nolēmu, ka jā, man ir jāparāda, man paļaušanās uz Dievu. Un man jau likās, tas jau ir kādas pāris nedēļas atpakaļ, tik traki jau nebija, un es jau varu paļauties, es jau varu arī turpināt lūgt. Bet tas bija jau citā laikā, tas jau bija vairāk uz rīta pusi. Un tagad es sapratu arī, ka tā nav sirds, tas man arī deva tādu drošības sajūtu, lai gan es nezināju vispār, kas tas ir. Un es lūdzu pēc Dieva apsolījumiem, un tas bija pēc viens no tiem tajās lūkšanās bija 107. psalms. Un tur bija, tad viņa piesauca to kungu savās bēdās, un viņš viņus izglāba no viņa bailēm, un sūtīja savu vārdu, un dziedināja viņus, un izglāba viņus. Un tagad es, bet tur es vēl citu arī lūdzu. Bet nekas nenotiek, man nepāriet, bet tad jau pulkstens tuvojās kaut kad, ap 5 jau bija no rīta, un es atcerējos, ka es, ka tagad es varu, sūtīt kādu ziņu tām māsām, kas iet uz rīt lūkšanām 6. Un tā es arī darīju. Un tad, tā atbilde man bija diezgan ilgi jāgaida, ka es redzēju, ka kāds tomēr ir izlasījis. Un tad es saņēmu tā,
Nu, tā kā, kā te arī teikts, viņš sūtīja savu vārdu, un viņš arī to vārdu atsūtīja man. Un tur vienkārši bija Jēzus vārdā, ir jāaiziet visām sāpēm un nelabumam. Un es tagad to pieņēmu tā, ka nu, es vienkārši kādas 10-15 minūtes biju līdz 6 vēl, es nepārtraukti tā lūdzu Jēzus vārdā, lai aiziet visas sāpes un nelabums. Un to es lūdzu nepārtraukti. Un jau pulkstens 6 man pēkšņi viss tā noslīdēja uz leju un pazuda visas manas sāpes. Un tad es sapratu, vēlāk, ka es runāju, kad tās māsas par mani lūdza, tad es jau viņām biju aizsūtījusi, ka man viss ir, ka es esmu dziedināta. Nu, es ne vārdos, bet nu, šitās viss zīmītes, ja, ka viss. Un to es sapratu pēc tam, ka tā bija tā vienkāršākā, ko mēs lūkšanu, ko visi zinām, ko tas bija tas vārds, kas man bija jāsaņem no Dieva. Un viņš arī man atsūtīja. Nu, un tad tagad pēc tam, tagad šitajā nedēļā, iepriekšējā, es aizgāju, paņēmu pēc 10 nūjas rokā, aizgāju nūjot. Un tad es atnācu mājā, un tad man pēc tam ļoti sāpēja kreisai kājai potīt un viss pēda, un vakarā viņa jau bija nopampus. Es arī lūdzu, jā, kad Jēzus vārdā tam visam ir jāaiziet, un gulēt ejot, es sapratu, jā, ka tas arī ir pārbaudījums no Dieva, ka viņš grib pārliecināties, kā tad es viņam uzticos. Un es viņam pateicos par dziedināšanu, jo Dievs ir apsolījis, ka viņš dziedina, un es esmu viņu lūgusi, un tam ir jānotiek. Un es no rīta pamodos un atcerējos, man taču bija tā kājas apampus, un tagad no rīta skatījos, viss apampums bija pazudis, un arī sāpes bija pazuduši. Tās ir mans pēdējās liecības. Paldies. Es arī lūdzu, lai Dievs palīdz man mies atnest uz šejien. Tad, kad mēs visi bijām uz ceļiem, tad es lūdzu Dievam, lai viņš uzrāda vēl tos manas neapzinātos gružus, ko es nesēju savā sirdī, kas varbūt ir apklāta kaut kādām salvetītēm vai plāsterīšiem, ko es varbūt mums pat nezinu. Un tad es tagad sapratu, vai pat varētu teikt, ka es ticu, ka es dzirdēju, kad Svētais Gars man teica, Sandra, tad, kad es tev radīju, kad es ieliku tev krūtīs sirdi, kad tu vēl biji māca miesās, ka es izveidoju tev muti, kas izveidoja tev acis un ausis, un kas iepūtu tev dzīvību un palīdzēja tev nākt šai pasaulē. Tas nav tāpat vien. Esi droša un eji un runā par mani, sludin par mani, stāst par maniem brīnum darbiem. Un jā, man nāca asaras par to, un arī man uzrādīja kādas lietas, kuras es nesaizņem nevis vienu plākstarīti, bet daudziem. Jo pēc katras kaut kādas lietas, kāda uzlika rozā plākstarīti, tad zīlu, tad zaļu, nu, jūtos ļoti laimīga. Bet šoreiz Dievs man teica, nenēsā tos plākstarīšu. Es saku, bet es viņus nemāku noņemt. Un es tā jūtos labi. Un forši. Nē, tā nevajag. Es teicu, labi, tad noņem. Nu, parādi, kā es viņus varu noņemt. Bet ej un sak manu vārdu. Kāpēc tu neji? Kāpēc tu nesaki? Tu saki tikai dažiem cilvēkiem. Tā nav pareizi. Es saku, labi. Es gribu paklausīt tev. Un es redzēju, es ticu. Sirdī, ka es redzēju. Tādu tā kā redzējumu varētu teikt. Un viņš ak celies un ej to saka, katram vienam, kas ir šajā namā, katram vienam, tas nav tev tikai. Tu nevar tā darīt, ka es tev kaut ko rādu un tu patur sev. Tu pasaki vieniem, diviem, trījiem, četriem. Nu, tad es arī lūdzu, viņš man palīdz iznākt.
Un es jums apmēram pastāstīšu. Tad, kad mēs dziedājam dziesmu, tad virs mums atvērās tādi, nu, apusēji tā kā vai vārti vai durvis, bet viņš bija tā kā debesīs. Un no turienes tecēja ūdens, bet tas ūdens bija tāds tā kā dzīvs, tā kā, nu, lai jūs saprast, ka tā kā minerāla ūdeni, kuram ir gāze iekšā, ka viņi tā riktīgi sakalčā. Viņš bija tāds sudrabains un tāds, es sapratu, ka viņš ir dzīvs, tas ūdens. Un tas ūdens nāca un plūda tā kā uz katru vienu, bet pie katru vienu piegāja tā kā tāds strautiņš, tā kā dzīvā ūdens avots, kurš ienāca katrā cilvēkā, kurš to atļāva. Katrā viņš ienāca un skaloja tā kā to dzīvo ūdeni acis, ausis, sirdi, rokas, kājas. Viņš tā kā izmazgāja to cilvēku un daudziem cilvēkiem aizgāja tā kā tāda, nu, kaut kāds apzināts, neapzināts lietas, kaut kas tāds aizgāja no viņiem. Un tad Ievetiņa lūdza par kaut kas bija par dūmiem. Nu, kaut kas bija par dūmiem. Un tad bija tā, kad tā kā mēs visi tā kā lūdzām, neslavējam, un aizdegās mūsu sirdis, un viņas dega, un caur mūsu sirdīm nāca ka liesma, un caur tiem vārdiem, ko mēs apliecinājam, ka Dievs ir brīnuma Dievs, un tas, kas viss ir bijis sagrūs, kā arī manā dzīvē, ka viņš visu dara jaunu, un kad mēs to apliecinājam, tad no mūsu mutēm tā kā vēlās dūmi, un tie dūmi smaržoja, katram gandrīz savādāk, vienam pēc vēju, vienam pēc ziediem, vienam tā kā no rīta, kad tu agrumā izeji ārā pavasarī, tā, nu, tā smarža ir tāda, vai kad tu ieji mežā pēc mežu, un viņi visi cēlās augšā no katru cilvēku mutēm, tie dūmi, un viņi sakrājās tādā, un viņi gāja pa tiem pašiem vārtiem iekšā, pa kuriem nāca ūdens, un tad viņi visi sakrājās tās mūsu pateicības un slavēšanas tādā lielā kausā. Un tas kauss kūpēja un smaržoja. Un virs tā kausa izveidojās varavīksne. Un virs tās varavīksnes, caur to varavīksnu un uz to kausu spīdēja spoža gaisma, kura tā kā rotaļājās tā kā... Nu, tā kā, kā es varētu teikt, tā kā zipsnījās tā gaisma un nonāca tāds plīvurs, tā kā plīvurs, tāds tā kā caurspīdīgs, un tur bija rakstīts tā apkārtam plīvuram patiesība, miers un prieks svētajā garā. Un pāri tā kā kupols tāds pats, kur bija rakstīts mīlestība. Un tad, kad viņš nonāca uz šeien, tad katram viņš pārklājās, saka, uz visiem, bet uz katra, un tas katram ir tā kā tāds, nu kā es varētu pateikt, nu tāds tā kā apsargs, tā kā apliecinājums no Dievu, kā Dievs mūs mīlē, kā viņš mūs sargā, kā viņš mūs vada, kā viņš grib, lai mēs tādu privāto laiku ar viņu pavadam, ne tikai cepot pankūkus un teikt, es tev mīlu, paldies pa milkliņu, paldies pa ūdeni, paldies pa elektrību, paldies pa to, bet tā, ka vienkārši, nu, tādu laiku, kad es un tas kungs, un viņš man to pagaidām mācu, un es saprotu, ka viņš pie katru to grib. Nu, paldies, es centos. Pagājuši šonedēļ. Beņemīnam sapēja auss, un jā, viņam bija iesnas, viņam austiņas bija aizkritušas, bet viņam tā mēdz gadīties, mēs tā kā jau to zinām, bet šajā reizē bija nu, tā, ka tik ļoti, ka viņš neko nedzirdēja. Tā, ka mēs viņu saucām, pilnīgi bija jāapļā, viņš nedzirdēja, un ka mēs ar Andreju saskatījāmies tajā sestdienā, nē, pirmdien ir jāzvana auss ārstam. Es no rīta zvanīju ģimenes ārstam, pajautāju,
Es izteicu vienkārši, ka man, kaut, ka man vajag pie Lora bērnu, un vai viņš man var kaut ko ieteikt. Un tur bija tā, nu, tev pašai jāmeklē, tev jāskatās, jo tur ir mēnesis gara rinda, tur ir pusotrs mēnesis gara rinda, citur trīs mēneši gara rinda, un nu, neko man neiedrošināja. Es domāju, labi, es vienkārši zvanīšu. Apskatījos internetā telefonu numuru, pazvanīju, un tajā recepcijā man saka, nu, tikai pēc mēneša. Es saku, nu tiešām, varbūt, kad ir kaut kāda iespēja, ka es varu tikt pa maksu, nu ātrāk, jo man vajag tagad. Viņi saka, nē, to mēs nezinām, jums vienkārši ir iedeva man daktars telefonu numuru un vienkārši zvaniet un runājiet pati. Es tagad pazvanīju tajai dakterei, un tā daktars saka, nu es viņai arī saku, ka man vajadzētu nu, tā ātrāk, steidzamāk, pēc iespējas ātrāk, un nu, ka es esmu gatava maksāt, un viņi saka tā, šodien, bez 15:01. Es saku, šodien? Viņi saka, jā, un aiziet pie ģimenes ārsta un pajautāt nosūtījumu, lai jums nav jāmaksā. Tā kā es domāju, tas tiešām bija brīnums. Nu tā, super, slavu Dievam. Jā, tad, kad slavējām, arī bija iespēja redzēt, piedzīvot. Kad jūs rādīja, kad mēs esam kā klīns, tad bija taisni tajā dziesmā, tu iet par jūru aicināji un ka mēs esam kā klīns, ko apskalo, kā Sandra teica, tāds, tas dzīvais ūdens, apburbuļo, viņš tāds mutuļojošs un bija saprašana, tur, kur viņš ir visu laiku nepārtraukt mutuļojošs, tur klīns paliek tīra, bet patiesībā ļoti tuvu sānos, tur, kur reiz par reizei, tur, kur nedaudz, tur, kur kaut kā, tur ir aļģis, tur ir sūna, un tas mēs varam būt tuvu, mēs varam būt reiz par reizē, mēs varam kaut kā un ir par maz un apsūno un mēdz apsūnot un kaut kā neizdoties. Tāpēc tas bija tāds atgādinājums, ko Dievs tic atgādināja, mums visu laiku vajag dzīvo ūdeni, mums visu laiku vajag, lai viņš apskalo, lai viņš mutuļo, lai viņš burbuļo, tas ir tas, kas izvērda. To mums vajag. Un tad tāda liecība no pagājušās nedēļas un patiesībā stāsts par diviem un vairāk gadiem ir noslēdzies un man frizerīte aizgājis mūžībā. Un jā, cilvēks, ko es paziņu gadrīz 20 gadus, bet tā tas, ko Dievs darīja un kā viņš to, tas, ko es varēju piedzīvot, tas bija vienkārši Dieva tāda vadība. Un tas ir tas, ko, kā viņš to dara un kā tikai viņš spēja. Un pagājušas svētdienas saņēma īziņu un mēs reiz par reizē pēdējā laikā ar Inesu no Dieva mājām Liepājā pie viņas bijām, jo mēs savstarpēji esam zinām un atkal viņa savstarpēja ar viņu zinām, un tā nu mēs kopā pakalpojam kādas reizes, bet svētdien viņa atsūtīja ziņu, ka tur ir jau tā, kad vairs nerunā, nēd, nedzer. Un es sapratu, ka mums ir jādodās, ka vēl gribas paspēt apciemot. Un es vakarā rakstīju viņas vīram, vai būtu iespēja tā kā pirmdienas rītā, ko es vēl dotos, un viņš vēlāk atzvanīja, viņš saka, nu saprotu, viņi jau nereģē tā, un tas saka, es vienkārši gribu būt. Ir sirdī vienkārši doties. Un viņš saka, labi, un es saku, vai es varu no rīta, un viņš saka, nu, iepriekšā dienā viņi tā kā 12. Pamodās, un es saku, labi, es nebraušu tik ātri, lai neiztraucētu, lai izguļās, un sarunājam uz pusdienas laiku, un tā, bet diena kaut kā darbi, situācijas, un es viens, divi, trīs, jau pulkstens un pusčetros, es tikai tieku no aizpucērā. Un sapratu, man jau jāiebrauc veikalā, Liepā jāpaspēj līdz 5. Un tā no laiks pagāja, bet pa ceļiem zonī atkal Liepā es Inesēju. Un tā no sarunājām, kas sakrīt, ka mēs varam kopā būtībā doties tur. Un pār 5 bijām klāt. Un saprašana bija vienkārši slavēt Dievu. Vienkārši tur būt, slavēt Dievu. Un to arī darījām. Bija ģitāra līdzā un paspēlēja, padziedājām un paslavējām. Un
tāpat kādā mirklī jūt tik lielu Dievu klātbūtni. Un kad viņai prasīja, vai tu vēl gribi redzēt ar acīm, jā, kad tas sauciens ir jā. Un kādā brīdī bija sajūta, vajag vēl lūgt vienkārši un lūgt par to ar pateicību, par to, kad Dievs viņu ir izglābs, ka viņi vēl varēja kaut arī pēdējās mūža dienās patiesībā, bet atsaukties kungam, atsaukties un tas uzvarēt, kā arī šai dienā. Viņa uzvarēja, šis vārds izskanēja šai dienā, viņa uzvarēja. Un tas bija kaut kas sabrinojums, jo tad, kad piebraucām pie viņas mājas, tad Ines vēl jautāja, un patiesībā nejautāja, bet mēs runājām un teicu, es nezinu, ko bērniem teikt. Kā lai bērniem to pasaka? Nu, frizieri bērniem, jo tur ir 9, 12 gadi. Ko lai vīram pasaka? Kā lai mierin? Kas ir tie vārdi, ar ko var mierināt šādā situācijā? Un es teicu, esam iekšā un skatīsimies, ko Dievs darīs. Man arī nav. Man nav zināšana, man nav gudrība. Un tad, kad tas viss notika, mēs vēl nodziedējām pēdējo dziesmu tavā svētā tūmā. Un kāds mirklis pagāja, viena lieta, otra vēl kaut ko tur izdarīja un saprot, kad viss viņa ir aizgājis. Un cik labi, ka mēs tur bijām, es varēju pieiet pie puikas, viņa piegāja pie meitas un bijām blakus, samīļojām, mierinājām un tu nevajadzēji daudz vārdu, tu nevajadzēji daudz gudrību, bet vienkārši būt blakus. Būt blakus grūtā brīdī. Un vīrs, kurš neraudāja, kurš izturēja, kurš visu laiku bija stiprs un atvadoties ar asarām acīs, varēja teikt šos vārdus, paldies, ka jūs bijāt, ka mums tas nebija jāpiedzīvo vieniem. Un tu saproti, cik svarīgi, cik daudz kādam nozīmē, ka tu esi klāt. Kad tu apciemo, kad tu apciemo slimo, kad tu vienkārši esi. Un kad tu Dievu vārdu apliecini, pagodini, un Dievs pagodinās, un iznākot ārā, es vēl Inesei teicu, ieejot iekšā mums bija tik daudz jautājumu, tik daudz neizprotamā, un Dievs uz visiem atbildēja. Uz visiem nekas mums nepalikt tāds, kas paliktu neatbildēts vai nesaprotams. Dievs par visu parūpējās. Ir vērts viņam uzticēties, ir vērts vienkārši jebkurā situācijā pagodināt viņu vārdu, slavēt viņu vārdu, un viņš par visu pārējo parūpējās. Slavu Dievam! Darbs ir šāds, kāds viņš ir. Tas ir rādīts Dievu vārds, ļoti spēcīgi, bet tas Dievu vārds, viņš tika man parādīts jau vakara. Atvērās vārds vaļā, un no Bībeles es vienkārši tur nevarēju parādīt. Nu, es ticu, ka man būs vēl lielākas tās dotības. Atvērās Bībele vaļā, un caur Bībeli spīdēja cauri krusts, un caur krustu parādījās zobens. Un es sapratu to, kad tas ir jebkuram, mums ir jālieto Dievu vārds un nekaunēties ar to. Kā arī šodien Jānis teica un dalījās, tiešām uzdrīkstamies, jebkura liecība, jebkurš talants, nesam un nebaidamies. Paldies jums! Čau visiem! Mūsu nosvētie ar bruģi, mums tagad ir super izbruģēts sēts, slavu Dievam! Tava rinda ir tuvāk! Labdien! Es gribēju padalīties, kā Dievu vārds dziedināju. Es sākšu ar to, ka jau sen atpakaļ man stāstīja, ka kaut kas īpaši ir 91. psalmam.
Un tā nu es viņu izrakstīju, izprintēju, katru dienu lasīju. Un, nu, tā lasīju, ka iemācījos no galvas. Un, pirms kādām trīs nedēļām man Kārlītim nu, tik ļoti sāpēja vēders. Nu, kā nekād, nu, tādas liels spazmas un viņš kliedza. Un es vienkārši sastingu. Un tāds, nu, es vispār nezināju, ko darīt. Un tad tā nu es sāku runāt to psalmu lēnā garā, nomierinoties, runāju to psalmu. Un pēc tam vēl aizlūdzu. Pēc tam man bija vēl pamudinājums viņu ielikt vannā, bet nevis mazgāt, bet vienkārši vannā ielikt ūdenī. Un tā nu apģērbi viņu un viss. Un nekas tā kā nebūtu nekas noticis. Pilnīgi dziedināšana. Paldies Dievam par viņu vārdu. Paldies.